Viņš ir aizgājis apskatīt Lucavu salu. Ja tur bija sieviete, tad jā. Kur bija sieviete? Tā būs tā masi. Un jau cilvēki tādi apdulluši. Kamēr jau silvā, ne? Jo viņi ir viņi jau bija ar to nesums jātur. Atceļam. Vedums nesums. Sāva, kas sadegs. Kaus vedums nesums. Augalā, kā? Nē, ir cēt. Bet tu uzsver, sako ne? Es jau iet pro. Vai tu man esi miņš? Nē, nē, es neķinu. Tu esi rokas. No? Jā, man ir trūzīgs. Kur tu esi? Kurā? Kurā stūrī? Kurā škirpā? Uz savu stāvāko galu? Pašu galu. Tur ir... Kazas sala vēl priekšā, tev vēl viena sala. Ej, mums tā spēlē, tu kazu un vilku jāuzspēlē. Jā, jāķer tad tikai. Jā, jā, te vienai dāmai suņu uzbruku un ja vēl spēt braukt. Un visi cerēja, ka tu ar savu atvedītu dāmu. Tu būs vilks un te būs kazu. Tev jā. Kazu, viņi nekādā jā vēl. Nē, nu reku, mums kaziņš ir apģērts, kazas metalīgi. Un brauca vēl uz pēdas. Un es novilku šito kažot nost. Bet te jāķer būs. Nē, viņi ar vēl uz pēdas. Tu jau zini to spēlē, ne? Jā, ķer. Nu, mums vajadzētu uztaisīt. Es tam iet. Agresors. Nu, man liekas, tev ar kājas nolausties. Uzreiz brīdī te ir tādas pedras, ka... Bet, ja nenoķirsi, jā, tad es būšu skapi. Tur ir galā? Tu taisies tagad. Uz jāķer. Nu, braucam, ne? Ņem nostos gadu neielīdīs, ir šausi. Ņem nostos gadu jau jāpīt. Lai būs tums, un mēs ceļu nevaram. Man jāpīt. Kur tā vilku vairāk nav? Skrāv. Tas ir noķers. Tas ir jau noķers. Kāds pēc smizot, tev šķiet labāk. Tas ir noķers. Jā, jā. Tev viņu jāvēl uz ārs uz iekšu. Tev no ārs uz iekšu viņu jāvēl. Lai tu esi kā ritīgi klāts. Es jau viņu tev izgriezu. Beidz ar savu dabas parādīt. Savu dabu parādīt. Vēl no satumses, bet jau... Bet jau viss notiekās. Tā bija mana tēmas. Pirms cikāt ir tas. Uvi. Tā, pasūkšu tā. Pēc filmas... Es vēl tev šito aplikšu apkārt. Vilkats Toms. Rotuks filmē būs? Nē. Bet tā ir tradīcija Latvijas filmas. Tas jau nav Vilkats, tas ir Vilks. Ir Vilks. Pareizi. Atpakaļ nedrīkst. Nu, jau nekāds Vilkats, tas Vilks. Tā. Aha. Pasakāt. Nu, tad varam sākt nākamo sekvenci.
Tad kas mums jādara? Mums ir jāizpliešās uz riņķi vai kā? Atāc.